Svinīgu fanfāru pavadībā NBS štāba orķestris sveic Spānijas kara Felipi VI, kurš ieradies vizītē Latvijā. Pie Rīgas pilsviņu sagaida nametāvs Latvijas prezidents Edgars Rinkēvičs. Pulcējušās arī valsts augstākās amatpersonas, lai būtu klāt šajā vēsturiskajā notikumā. Rīgas pilī valstu vadītāju vizītes ir ierasta lieta, taču monarhu ierašanās notiek diezgan reti. Skanot abu valstu himnām, Spānijas karaļa Felipes VI oficiālā vizīte Latvijā ir sākusies. Pēc sarunām ar prezidentu Rinkēviču, Spānijas karalis parakstījās Rīgas pils viesu grāmatā. Tālāk sekoja ziedu nolikšana pie brīvības pieminekļa. Sagaidīt karali bija ieradušies arī vairāki interesenti, kuri bija sagatavojuši lielus Spānijas karogus. Cilvēku pūlis palielinās, kad skan Latvijas himna. Tas acīm redzot piesaistījis garāmgājējus, kuru ikdiena pārsteigusi ziedu nolikšanas ceremonija. Atgriežoties Rīgas pilī, oficiālajās pusdienās prezidents Rinkēvičs pateicās Spānijai par tās lielo atbalstu drošības stiprināšanā Latvijā un visā Baltijā. Šodien īpaši vēlos izcelt un pateikties par Spānijas tagadnes ieguldījumu Latvijas un Baltijas reģiona drošības stiprināšanā. Tas ir nenovērtējami svarīgs. Paldies par Spānijas klātbūtni Latvijā NATO paplašinātās kaujas grupā, jau kopš pirmajām dienām. Spānija, NATO paplašinātās kaujas grupā Latvijā, veido otro lielāko sabiedroto karavīru kontingentu, vairāk nekā 500 karavīru. Spānija regulāri piedalās arī Baltijas gaisa telpas patrulēšanas misijā. Taču Spānijas karalis pieminēja ne tikai abu valstu militāro sadarbību, bet arī izglītības un ekonomisko. Spānija šodien un arī turpmāk sadarbosies ar Latviju, lai stiprinātu mūsu saites izglītībā, kultūrā, ekonomikā un zinātnē. Arī palielināt turismu sadarbību. Izglītības jomā esam gandarīti, ka Latvijas skolās ar vien pieaug vēlme apgūt spāņu valodu. Spānijas karalis vizītes laikā apmeklēja arī Saimu un ministru kabinetu, kur tikās ar valdības un parlamenta vadītājām. Tur apsprieda turpmāk atbalstu gan Baltijas reģionam, gan arī palīdzības sniegšanu Ukrainā. Pēc tam karalis devās uz Ādažu militāro bāzi, lai tiktos gan ar saviem, gan Latvijas armijas karavīriem. Kristaps Vanaks, Ivors Žepickis, Aigars Kovaļevskis, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija –